Mēs arī bieži lasām kaut kur presē, masu medijos dzirdam, kad iespējams jūras ir pat daudz, tik daudz nav vieta, vai ne? Bet ņemēt vērā, tad juristi izpilda ļoti svarīgu misiju. Viņi aizsargā personas juridisko veselību. Es tā izteikšos mazliet tālēni. Ja? Tas nozīmē, ka mēs esam tie, kas palīdz cilvēkam, un tie zinām līdzību arī ar mediķi. Ja mediķi palīdz cilvēkam tad, ka viņam ir veselības problēmas, tad mēs esam tā profesija, kas palīdz cilvēkam, kurš palīdz juridisko problēmu gadījumu. Runāju par savu personīgo pieredzi, tad esmu strādājis gan privātās struktūrās, gan valsts struktūrās. Un solīti pa solītam jau vairāk nekā 20 gadiem. Es piepieši ienācu arī akadēmiskajā dzīvē. Un pēc kaut kāda laika, varbūt es pat sapratu, kad man tas patīk, ir kādam jābūt, kurš arī sagatavo nākošo paudzi. Un, manā vadībā ir aizstāvēt jau 5 doktora darbi, līdz ar to man būs, kas turpina to, ko mēs esam darījuši. Un darbs ar studentiem. Un pētniecība ir tas, kas mani piesaista. Studenti ir jāmīl, ja cilvēks neprot strādāt ar studentiem, tad viņš nevar darīt šo darbu.